Tālāk, nākošais jautājums ir par grozījumiem atlodas loda doma sestošajos lodēkumos. Te ir sagatavots lēmuma projekts, kurš skan tā, jā, padomas novada domes saistošos noteikumus, ar grozījumiem padomas novada domes saistošos noteikumus un ar divi padomas novada domes novada. Pieņemt tos saistošos noteikumus, ir jāpieņem jauna saistošie noteikumi, tāpēc tas lēmuma projekts varbūt tāds liekas sākumā jocīgs, bet tā paredz normatīvi akti tā ir. Jā. Ja? Tātad pielikumā, kā jūs redzat, ir paši grozījumi pie saistošajiem noteikumiem. Kas paredz tā, es varbūt īsumā pastāstīšu. Tad pirmais punkts 13.2.13.2.1, tas bija punkts, kurā bija noteikti skolu direktora padoma. Tad darbojas jākūda un sakarā to, ka ir domas lēmums par padomas likvidāciju, tad mēs arī šos nolikuma punktus mums ir jāizslēdz. Otrais punkts attiecas uz nolikuma punktiem 17.2, 17.3, 17.4, 17.5, 17.6, 17.7, kuros bija noteikti domas priekšsēdētāja vietnieka pienākumi. Sakarā ar to, ka domas priekšsēdētāja vietnieka uz likme tiek izslēgta no pamatu sarakstījumā, līdz ar to arī samazinās pienākumu skaits, jo turpmā vietnieks strādās pēc stundas tarifu likmes, tāpat kā pārējie deputāti, un amatālu mēnešu amatālu nesaņems. Tātad tas ir otrais punkts. Ja? Trešais punkts. Arī, kas ir saistīts ar priekšsēdētāju vietnieku, tātad iepriekš bija jāpieņem iedzīvotāji arī pagastu pārvaldēs, un šis punkts tiek grozīts un atstāts tikai vienreiz mēnesi no domes ēkā. Un arī nākošais tāds ceturtais punkts attiecas uz 97. punktu, kurš arī paredzēja, ka priekšsēdētāja vietnieks pieņem iedzīvotājus vienreiz mēnesī no domas administrācijas telpās un pagastu pārvaldēs. Un šis te teikuma daļa, kas attiecas uz pagastu pārvaldēm, ir izņemta. Un pārējais tātad ir atstāts saskaņā arī teikuma mājaslapā un informatīvā skaņdos būtības kartogrāfiju. Tā. Un arī 44.2 punkts, tātad, kurā arī parādījās tātad pienākums, un mēs priekšsēdētāju vietniekā arī tātad novīzēt dokumentus attiecīgi administrācijas un amatpersonām un darbiniekiem. Ja, arī no šī te punkta ir izņemta šī daļa, kas attiecas uz priekšsēdētāju vietnieku. Tā, un sastais punkts attiecas uz nolikuma pirmo pielikumu, padomas novadomes struktūra, no kuras tiek izslēgtas sekojošas vienības skolu direktoru padome no padomē, nodeļa attīstības projektu vadības nodeļa un iestāde uzņēmēja darbības atbalstu centrs. Pamatojoties uz apstiprināto štatu sarakstu, amatā lūgu sarakstu. Tā, paskaidrojuma raksts, nu, ko jūs varat paši izlasīt, tas ir tas, ko es arī stāstīju, kādēļ ir jāliek šī grozījuma. Tā, lūdzu, kādi jautājumi juristam? Vai izpētīsiet tad priekšlikumi, vai tagad varam izpētīt, lai nav jāstrādā vēl sēdē. Strādāsim šodien. Man tur kādi jautājumi? Lasiet un prasiet. Jā, nepaspējā iepazīties mājās. Es sūtīju, ka biju. Jā, jums. Jā, sūtīju. Да. Спасибо. Спасибо.
Bija izsūtīta sendē. Pēc atšķirās, kad tā būvā šī grāvaru. To es štie felšeru punti. Grāvaru, što felšeru punts, kod griežmalas, što felšeru punts, kā Štautavas pagastu. Nu, viņi, diemžēl, tā ir reģistrēta. Jā, tā ir reģistrēta, jā. Jā, jā, Štiltuvas pagasta felčeru vecmāšu punkts atšķiras ar to, ka viņš ir ieregistrēts kā Štiltuvas pagasta. Ja pie mums nomainās ģimenes ārs pagasta, tas neko nenozīmē, jo felčeru punkts vienalga pie mums paliek, jo tas ir mūsu. Tā parastā valodā runājumā. Tā kultūras man tāpat tās. Tas ir pēc nūrkuma un pēc tā, kā viņi ir reģistrēti. Grāvaru. Pazastā? Tā viņi ir reģistrējis. Tautas nami. Tautas nami jau tas ir no seniem laikiem. Tautas nami. Jā, šeit ir kultūras mums kaut kādi nav. Tā ir. Tev bija tautas bibliotēka. Nu, bet pie mums vēl šodien ir tautas bibliotēka. Nav nekādas būtiskas atšķirības. Nevar būt izvienāt. Jā, jā, viņi tā reģistrē. Jā, jā. A tevi sauc Irēna? Jā. Tā. Ir vēl kādi jautājumi? Varam virzīt uz sēdi? Jā. Kas par to lūdzu balsot? Virzam uz sēdi. Par, pret, atturas? Es pret sesto punktu. Pret, pret. Pret vienu punktu, tad atsevišķi vajadzētu? Nē, nu tieši kā. Nu tas domājums. Kā nekur stāvīt? Jā.